Namaste. Šodien es atkal esmu izgājuši tiešraidē, jo mana aparatūra izdomājusi, ka es varu iziet tikai tiešraidē, bet ierakstā es nevaru ierakstīt, jo viņš man neatpazīst ne kameru un neko. Tā kā mana atkal datortehnika izdomā, kā viņai labāk. Nu, tā tad jāiet tiešraidē. Sveicināti tie, kas ir, un tie, kas skatīsies to ierakstā. Un šobrīd es gribēju ar jums parunāt, kad bija ļoti daudz cilvēki sūdzās par dzīves jēgu, ka dzīvē nav dzīves jēga nav. Un kāpēc mēs vispār šeit esam atnākuši uz dzīvi? Tas viss ir ļoti bezjēdzīgi. Man liekas, ka šie jautājumi un doma cilvēkos ir vairāk un vairāk. Un mēs ļoti bieži, īstenībā tas nav bieži, tas ir pēdējos jau cik simtos gadu, mēs laimi meklējam ārpusē. Mēs virzām uz to, kas ir ārpus mums, un tas dara mūs laimīgus. Tas dara laimīgus. Mēs par vecākiem, mēs audzinām bērnus, mēs iegūstam profesiju, mēs taisām karjeru, un kādā brīdī mēs saprotam, ka tas viss nestrādā, un mēs esam ar vienu vairāk nelaimīgi un nelaimīgi. Un man liekas, tāda 40-gadnieku krīze, 50-gadnieku krīze, viņi ir vairāk jau laikam saistīti ar tiem, kam jau ir bērni izauguši. Un tu zini to ritmu, un ko tu vari gaidīt, tev bērni ir paši par sevi, tev nekas nav vajadzīgs īstenībā, ko tu vari gaidīt nav. Ja? Bet tas arī ļoti bieži, kad es runāju uz cilvēkiem, tas arī ir jauniem cilvēkiem, kas, piemēram, jau ir savādāki, jau atnākuši, un viņiem šīs lietas, viņiem neesai ģimene, viņiem jāņem ir otrs cilvēks, viņiem neesai bērni, piemēram, tas nav viņu. Un tad viņi arī nevar atrast to jēgu dzīvē, kāpēc viņi šeit ir atnākuši un ar ko tas saistīts. Un tāpēc man liekas, ka šis laiks, kurā mēs esam izvēlējušies nokļūt, ir ļoti fantastisks, un kā es jau vairāk kārtēju, tas ir unikāls laiks, ko mēs piedzīvojam, un šādā ziņā arī es gribēju vērst jūs uzmanību, bet augstākie spēki, un tā ziņa ir viennozīmīgi saistīta arī viņu to domu, kas man būtu šodien jāiznes. Es jau centīšos viņu saprast, jo tās domas citreiz nāk naktī, un tad es jau naktī tā kā man negribas taisīt tiešraidi, un tad es atkal domāju, kā to nākam, kas mirklīši varētu jums translēt. Un tātad atgriežamies pie tā, ka mums nav jēga, un ļoti daudz ir šo cilvēku, un viņi nezin, ko viņi darīs, jo ir tie 1000 gadi, kā pasaule ir radīta, viņa radīta dualitātē. Un tā ir pilnīgi normāla lieta, jo pasaule šī mirklī, kopš mēs viņu zinām, kopš viņa ir rakstīta, pierakstīta, viņa ir duāla pasaule. Uz šo laiku, ko mēs ar jums dzīvojam, ko mēs lasām, kā tas ir pierakstīts. Visas vēstures, viņa ir dualitāte, kā tā no A līdz Z, viņa ir duāla. Un šī laikā, kā jūs visi zināt, kas arī nezina, kas nav varbūt tik ļoti, mēs jūtam, ka viss mainās un mainās vērtību sistēma, kur atkal šie gan ir tādi jau, kas ir jau vecāks paaugs, gan arī tie jaunie, ka tā viss mainās un mēs nezinām, uz kurien iet, un tu nesaproti, kas ir tā tava vērtību sistēmas, ko tev vajadzētu iet un ko tu gribētu redzēt savā dzīvē. Mēs runājam tikai par savu dzīvi, mēs nerunājam par kaimiņu Pēteri vai Minnu. Tā ir tava dzīve, un ko tu vēlies tajā dzīvē, ko tu vēlies ieraudzīt viņā. Un varbūt es paskaidrošu tā, kā tas tiek rādīts, ka 1000 gadu mums ir, kā visi saka, tur ir režģis un tāds. Man tas ļoti tiek parādīts, ļoti skaisti, varbūt tāpēc, ka mēs jau varam izklāstīt tikai to, ko mūsu prāts var pieņemt un izklāstīt. Man to režģi rāda kā dzīvības ziedu, un skaidrojot to, ka dzīvības ziedam ir ļoti funkcijas un, protams, sakrālais griezums un tas viss, kas viss ir dabā, bet ir arī tāds, kā viņi rāda, ka uz zemes ir tāds, tas ir
viņi rāda man, es viņu tā redzu, ja, kā sakrālo ziedu, kurā ir ielikta šī funkcija, šī dualitāte. Un šī dualitāte tiek izspēlēta, jebkurā mēs paši redzam, jebkurā sīkumā skaists, neskaists, kas nāk cauri gadsimtiem, nāk vērtību sistēmas, kas arī mainās cauri gadsimtiem, kas tādā laikā mēs varam arī to spriest, kas tikai tad ir bijis tikai no vēstures avotiem, no rakstītiem avotiem, jo mēs nevaram tā kā pateikt, Napoleona laikā bija tā. Napoleona laikā mēs varam tikai spriest no tā, kas ir rakstīts, un atkal izvērtēt, kas tādā laikā, piemēram, bija tā vērtība un kā tas dalījās. Un nevirsīsim, kas arī rakstīts. Un šobrīd jau mēs zinām, kad vēsturi var pārrakstīt, kā tas ir vajadzīgs, un arī uz to var ļoti skatīties tā ar vēsu prātu. Un tā tad vakar bija tā ļoti skaista vīzija par šo zemi un dualitāti, kad pastāsta, zeme ir kā enerģija, ja? Viņa mūsu prātā, vai mēs viņu saprastu, viņa mums ir apaļa, cieta, tā kā mums ir uzlīmēta. Es atkal to man rāda, ka tā ir tā, kā mēs rādām pie visuma tādu sfēru, ja kā visuma griežās, tā ir zeme. Un uz šīs zemes, tieši šis tāda kā, viņu sauc kā matrica, ja? Viņa man rādās dzīvības ziedā, kas paliek ar vienu blāvāku, un tā matrica, ko tad viņa nosaka īstenībā? Viņa nosaka to dualitāti, tam, kam cilvēkam ir jāiziet cauri šeit. Un ir šī jaunā, kas nāk, jaunā matrica, viņa tur, es nevaru pateikt, no kura laika es neesmu to tā pētījis, un man arī tas tā neinteresē. Viņa ir daudz, šobrīd ar to dzīvesvietu formu, kā viņa rāda šī jaunā, viņa ir bālāka par to, tur ir. Tā, sanāk, ja jūs tā vizualizēsiet, jā, tad ir šī sfēra, kas ir kā zeme, ir šī dzīvības ziedas, kas ir tā kā jau tas, kas ir nolikts, kas ir scenārijs, 101 000 scenārijs. Viņš ir tā kā košs, un tad ir jaunais, kas nāk, un tas kuras, viņš tā kā bālē, viņš lēnām, tā kā puteklīši, viņš irst, un nāk tas jaunais, kas ir daudz savādāk. Enerģija vispār ļoti grūti noteikt, kāda ir šī enerģija. Viņa ir savādāka. Ar vārdu vienkārši viņa ir savādāka. Šobrīd es nevaru pat jums noteikt. Es nevaru pateikt konkrēti, pateikt, ka tas ir tāds. Un tas nāk kaut kas jau pilnīgi jauns. Un kāpēc runāt to dzīves jēdu? Tā dzīves jēda ir tādā jaunajā, ka mēs pazīstam to jauno. Un tas nav tik ļoti saistīts ar mūsu bērniem, ar mūsu kaut ko, tā ir mūsu iekšējā pasaule. Jo, kā es vakar domāju, cik žēl, kad to, ko tev rāda smadzenes, ko tev rāda, ka tas uzreiz kā nepārnesās uz ekrānu. Un tad es to varētu daudz skaistāk un ļoti koši parādīt. Bet tā kā šobrīd šīs sistēmas nav, kad tas ir uz ekrāna uzreiz parādāms, es centīšos jums to ļoti izstāstīt. Un tas jaunais ir, jaunais, ja? Tas ir kaut kas savādāks. Bet, lai mēs tiktu pie jaunā, es bišķiņā pakavēšos šanī, tā kā tādā dzīvības ziedā, kas jau mums ir zināms, un tad mēs šeit, mēs dzīvojam, mēs pārdzimstam, un mēs katrā scenārijā mēs iemācamies kā dvēseli kaut ko jaunu. Un to vajag ļoti saprast, ka šie divi scenāriji ir pilnīgi savādāki. Ja šī scenārijā, kas ir apzīmēta, kā viņi rāda, tas ir dzīvības zieds, ja, kur ir ļoti konkrēti noteikts labais un jaunais. Ja, tā ir dualitāte. Dualitāte visā, garšīgs, negaršīgs, un mēs visu savu dzīvi iedalām caur šo dualitāti. Mēs skatāmies uz jebko, izējot caur šo dualitāti. Un ir tas jaunais, kas ir savādāks. Un šeit vakar arī rādīja uzreiz tās lietas, kur mums šobrīd ir jaunā paudze, kas neiedarās, ka psiholoģiski ļoti smagi. Un tad tika ļoti skaisti parādīts, kā šīs dvēseles ienāk arī šobrīd. Ir dvēseles ienāk, kas ienāk caur šo dzīvības ziedu, un tā tad viņas ieiet tādā
matricā, kas vairāk to nosaka, viņu dzīves ceļu, viņu uzdevums, un ir dvēseles, kas ienāk jau caur šo jauno, šo savādāko. Un tāpēc tas ir, kad zeme nav tā, kā mēs iedomājamies. Viņa ir tiešām kā tāda, viņa ir enerģija. Un tad iedomājamies, ka tā ir enerģija. Vienu mirkli, es jums parādīšu apmēram tādā izskatā, kad es aizmirstu paņemt, kad, piemēram, ja, tad, šādi, ja, tā ir enerģija, kurā šeit ir zeme, ja, un tā ir kā viena plakne, ja, mēs ņemam, un tad uz šo plakni nāk tā kā, ienāk tas dzīvības, ienāk šī jaunā enerģija, kas sauksim viņu savādāk. Un tad paralēli, tā kā galvā, ja, ir šīs šis laika līnijas. Tātad viens dvēseles mums ienāk caur vienu uz šejieni, un otrs dvēseles mums ienāk caur otru arī uz šejieni. Un viņas iegūst, katra dvēsele iegūst šo jauno pieredzi. Un tad, kad ienāk jau šīs jaunākas dvēseles, tas gan ir kaut kāds jau, tas ir 92. gads jau, ka viņas ienāk jau šeit, ja, tātad tas ir savādais jau tad, jau viņš formulējās, un viņš ienāk jau, un tās dvēseles jau ienāk caur turieni uz šo zemes dzīvi, un tātad tiem ir jau apmēram 30 gadi šobrīd plus mīnus, un viņi jau savādāk, jau uz daudz ko savādāk. Un kāpēc šiem bērniem ir ļoti grūti, jau šiem cilvēkiem? Tāpēc, kad ar to, ko viņi komunicē, piemēram, vecāki, un viņi ir ļoti sazināti mums pareizi, viņi ir caur to dzīvības, un viņu vērtības krasi neatšķirās, viņu krasi atšķirās ar šo, kā jūt šie cilvēki, kas ienāk jau caur to jauno, un tas ir daudz savādāk, un tad vecākiem ir ļoti grūti saprast to, kāpēc notiek tā. Kāpēc notiek tā, kāpēc notiek tā, kad viņi nevēlas to, ko vēlās šī vecākā paudze? Es tā kā sarsanākšu, ko vecākā paudze, jā, kad viņi negrib ģimeni, viņiem interesē cits, jo viņi ir ienākuši to jauno, un viņiem ir savādāks uzskats, un sajūtas ir citas, ja, un jau citādi. Un tātad, ja tā zeme mēs ņemam ir tā, tad ir tie dzīvības, un tas jaunais, un vēl ir laika līnijas. Ja, laika, kurš nav laikā, kad zeme, mums ir rīts un vakars, bet tas ir šeit ar šo dzīvības ziedu un to jauno, kur arī, bet tur arī laika sistēma jau citādi. Tad citur tas laiks, viņš ir lineārs, viņā nav laika. Ja? Un tās ir tādas daudzas jaunas lietas, kas mums tā kā ir jāsaprot un jāizjūt, kas ir tanī jaunajā, kas mums nāk un ar ko mēs saskaramies. Un no kurienes ļoti daudziem tās depresijas, jo mēs meklējam laimi ārpusē. Un atgriežoties pie tā, kas ienāk, kur mēs ienākam caur šo dzīvības zienu, tad mēs saprotam, kad mēs ienākam iegūt šo dualitāti, ja, kur mēs sakam labs un ļauns, slikts, un tu tā dari vai tā nedari, un cilvēks vērtējam caur to, kas ir gadu simtiem gājis, ja, tas ir arī, ir jāsaprot, kad dvēsele iegūst šādu pieredzi. Un no tā viedokļa, kad no dualitātē, kad cilvēks attīstās, viņš tā kā arī šobrīd daudz prakses iet, viņam ir slikti, viņš jūtās, un ko viņš dara, viņš meklē vainīgu tamī. Meklē vainīgo apkārtnē, darbā, kolēģus, ģimenē, protams, vecākus, kas nav. Jā, tas ir ļoti stabils šis jau tūkstošiem gadiem pastāvējošs. Tas nebūtu varbūt arī pareizi tā ļoti, lai es teiktu tūkstošiem, mēs tiešām nezinām nakaļņo laiku, ja mēs to lasām tikai pēc grāmatām. Bet tas, ko mēs zinām par mums, par mūsu mammām,
Ja? Tas modelis ir pastāvējis. Tas ir pastāvējis, un mēs pēc tā jau mazi tad pareizi tā dari, pareizi šādi, un tu izēji caur to. Šeit ir nelika rakstam, bet mums jau nav ne jausmas, kā sajust laimi iekšpusē. Tas nav pieredzēts, ir bailes no tā tukšuma, bet mierina tādas sarunas, ko tu un citi meistari saka. Šeit ir tā, ka tas ir, jā. Es atgriezīšos vēlreiz pa laimi iekšpusē. Jo tanī, kur mēs esam, tas ir jāsaprot, ka tas viss ir tā arī radīts, un tas ir pilnīgi pareizi. Tam ir vieta būt, jo mēs tur meklējam, un mēs izdzīvojam tūkstošiem dzīvju, un tūkstošu dzīvēs mēs esam vienādi. Kāpēc ir dzīvības zieds? Šinī mēs esam, kā saka, te mani nogalināja, tanī nogalināja, mēs esam saistīti. Tanī dzīvē es iegāju to, es pieredzēju tanī, es būšu otrādi. Un tāpēc tanī dzīvības ziedā, kā to man parāda, mēs esam vienādi. Un tad šī laikā ir ļoti labi jāsaprot, kad mēs nosodam otru, mēs nosodam kaut kādā mērā daļu no tās savas dvēseles. No tās savas dvēseles, kur mēs kaut kādā esam tā darījuši. Un arī šeit nav nepareizi un pareizi, jo būs dvēselē, kam ir jāaiziet ļoti konkrēti šis dzīvības zieds, un viņā ir jābūt. Un viņš nāks domu citu, un ir citiem, kam ir tas jāaiziet, un viņš aiziet tālāk. Tas ir kaut kas jauns nezināms, tās pēc bērnu, un rodas visas destruktīvās jūtas. Šeit, es sapratu, es pateikšu, tad man varat vēlreiz atgādināt, jā, tātad ir tas, kur mums ir ļoti skaidrs lietas, kas ir labs, kas ir slikts. Un šeit mēs ļoti iedalījām. Tas ir slikts, tas ir labs. Ja? Un cilvēkam paliek, ko tur zūd jēga. Jo viņš es zinu, ka tagad man ir tik un tik gadu, es pēc kaut kad nomiršu. Ja? Es esmu sasniegusi, sveika Madara, es esmu sasniegusi. Ja? Nu, piemēram, es esmu augstākās 2 izglītības, man ir bijusi karjera. Ko man vēl sasniegt? Ja? Man ir izaudzēnām bērni. Mazbērni, man ir fantastiski apkārt cilvēki. Kas tad ir tas vēl, ko es tur vēl gribu? Ja? Un tas jaunais kas ienāca jau ar to savādu, viņam vispār neinteresē. Ne tie bērni, ne tā manta. Viņš ir kaut kur pilnīgi savādākā. Un tie cilvēki, varbūt vēlreiz saku, un tie vecāki ir šokā, un viņi nevar saprast, kas notiek, ja? Un ka viņam vispār bērns nav pareizi. Bet viņam tas neinteresē. Un te ir tātad, ir tā starpība, starp to savādo un šo. Ir šinī, tanī, kur mēs zinām, kur jau mēs tā kā zinām, strādā dzimtu programmas, strādā upurs un drāma. Ja? Ar to mēs visu varam operēt. Ja? Mēs varam meklēt dzimtām, mēs varam iet par dzīvēm, rekarnācijā un meklēt, kur tad ir tā vaina, pie kā tad man tagad neiet, tātad es esmu vainīgs. Un tanī jaunajā, savādākā, termiņš vainīgs nav. Un tā ir tā ļoti lielā īstenībā, ka tur nav vainīga. Tur ir cita pozīcija, no kā mēs skatāmies jau uz dzīvi tālāk. Un tad ir kad tiem, kam ir tā lielās depresijas un tāds, kur zāles nepalīdz, tad ir jāatrod tas ceļš pie tā jaunā, savādākā. Un, tā kā tas ir tāds, sev tas nodoms, es vēlos piedzīvot to jauno savādāko, un tad rodas interesi par dzīvi vairāk, jo tu tā kā atkabinies no tā, kas jau tevi nokalpos, jo to, ko tu pazīsti, un tu gribi uzsākt to tango, kas ir savādāks. Es nezinu, kas tas ir, jo, kā es teicu, mēs varam runāt tikai to, ko mūsu prāts nolasa. Ja? Tā kā manā ziņā šo nolasa kā dzīvības ziedu, šo es nevaru labi nolasīt to jaunu. Manā ir tā, ka es citēt zīmēju ļoti sarežģītu zīmējumus. Es nevaru viņam
kā tas izskatās priekš jums. Ja? Kāds tas nostos? Man ir grūti jums to pateikt, jo nav, es nevaru nosaukt viņu. Un tas ir tas, ka tas savādais, tas vilina. Un tas dod to spēles, varēsim teikt, spēles garšu, iepazīt to savādu. Un kas tad tas ir tas savādais? Tā ir nedualitāte. Tā ir tad, kad tu neesi duāls. Un tad jūs iedomājaties, kā nodzīvot dienu ārpus dualitātes. Jūs nevērtējat. Un otrs nosacījums, tas ir pirmās lielās tādas, tādi, kā mēs sakām, lai uzceltu māju, ir jābūt ļoti lieliem pamatiem. Kad riktīgs tušums, ja, kad tas ir tas jaunais, ko es vēlos iepazīt. Un tā tad ir jāieliek mājai 2 akmeņi. Ja? Un mēs ieliekam 2 akmeņus, tas ir nedualitāte. Ja? Kad mēs izejam no nedualitātes nedalām. Un otrs, kas ir būtisks, par ko es domāju Melita raksta, ja? Kad tas otrs ir tas, kad es dzīvoju ar sirdi un nevis ar prātu. Un tad mēs varam jau runāt par to, ko ļoti daudz mēsteri runā par jauno laiku. Es negribu šo termiņu teikt, tāpēc, kad tas nav saprotams, manuprāt, jā, ļoti daudziem, ko tad viņš nes, jā. Bet tas jaunais, tas savādais, kur ir viss, tā kā mēs nedalām vairs, un mēs sākam dzīvot ar sirdi. Un tas arī notika ļoti lielā mērā mūsu ved, jo cilvēks pats nesāks domāt. Tā, es tagad, piecelšos, man ir tik ļoti forši, un es tagad, sākšu domāt, tas ir, ja, kā tas vispār ir. Un tāpēc tā visi notikumi, ja, mūs ved, lai mēs sajustu ar sirdi. Un tad mēs varam runāt par trešo komponentu, kas ir šanī mājas stūrakaņos, tā ir plūsma. Kad mēs vadamies pēc plūsmas, mēs vadamies pēc tā impulsa, šodien jādara tas, un es to daru. Ja? Un tas ir tā kā tas trešais. Ja? Tas trešais stūrakmenis māja uz tā, mēs dzīvojam saskaņā plūsmu. Mēs nedzīvojam ne pēc tā, kad bērniem ir jāiziet, piemēram, tāda jābūt augstākai izglītībai vai amatam, vai kā tu teici. Es nesen klausījos vienu blogeri, viņu sauca man liekas prораps, ja. Viņš ceļ mājas, man tā kā interesēja tas, un es tur sāks klausīties, un kā viņš saka, kas tad ir tas, kas ir, ka tev ir ļoti laba dzīve. Kas spriež no ārpus, ja, ka tev ir ļoti laba dzīve. Tātad, kas tas ir? Tā ir ļoti laba māja uzcelta. Jā, viņš ir no Krievijas. Tā ir ļoti skaisti sēta apkārt. Tev ir autiņš ļoti labs. Un vismaz tev ir 3 bērni un 2 suņi. Tātad tas kritērijs, ka tātad tev ir izdevusies laba dzīve. Vai ne? Bet šis laiks to maina. Kādam tas ir labi, kādam tas vispār pat neinteresē. Ja? Un tas arī var būt savādākajā, bet viņš būs jau savādāks. Viņš būs citāds. Un tad ir tas, ka tie jau ir tādi trīskaistumi sēdus, tātad nav dualisma, jā. Pēkšņi aizmirsu izskatu. ir šī plūsma, ko mēs ejam, un domāt ar sirdi, jā. Un tas jau ir šis savādais. Un tad jūs iedomājaties, kā tad ir to dienu pavadīt, un tad nedomāt, kā es teicu, ka tu nevērtē. Un šeit atkal ir tā līpatnība, kas mums ir ļoti jāsaprot, ka tādī savādākā nav termiņš vainīgs. Mēs uz to neskatāmies, kā mēs neko nesalīdzinām ar vainīgs, jo nevainīgs viņš arī iziet no dualitātes. Ja? Viņš iziet no dualitātes, un tātad, ja nav dualitāte, jūs varat domāt, kas mainās pat vārdos, kuru vārdu tādī savādākā vienkārši nebūs. Jo cilvēks
viņš neskatās to tādā veidā. Un arī šeit nav tas sliktā karma, un nav programmas, kā mēs bieži esam dzirdējuši, sliktās dzimtas programmas, kas ietekmē mūsu bērnus. Ja? Un tad mēs mainām šīs sliktās dzimtas programmas, lai tie mūsu bērniem. Un tev ir tas arī no tā savādā un tās dzīvības zieda, ka tas skatījums jau, kāpēc tu šeit atnāc, jau ir daudz savādāks. Jo tu jau šī savādākajā tas ir dvēseles uzdevums, un viņš jau vairs neiet tādā saistībā un izpratnē, kā mēs to saprotam ar dzimtas programmām. Un arī šeit ļoti vakardienas vīzijā arī parādīja tādu laika līniju, tādu vienu, to saprotu, tā bija tā kā viena dzimta. Es jau esmu par to jau runājusi, ja, kad būtībā labais un ļaunais dzimtā ir iedalīts no šī dzīvības ziena. Un tas mūsu prātam tanī laikā bija pieņemams, jo bija reliģija, kas arī tālāk pastāvēs, ja? Viņa mainīsies, viņa jau vēl kādu laiku, viņa būs, ja, kādu laiku. Un, kad tas ienāca mūsu, ļaunais ir paradīze, ir elle, ja? Un tad līdz ar to tas, kas nav tā kā noteikts, tas ir slikts, jo viņš nav tika noteikts slikts. Un tad mūsu prātiem tas bija ļoti saprotams, ka tas ir slikts, tā ir slikta programma, tātad tā ir jāmaina. Un tur, tā kā viss jāsakārto, kā mēs atšķiriem, ja, ar prātu, kā mēs ar prātu to saprotam. Es ļoti ceru, kad jūs saprotiet vismaz, man liekas tādu, ja jums ir kāds jautājums, tāpēc laikam ir tieši, lai jūs varat vēl uzdot, ka es kaut ko nesaprotam stāstu, vai sarežģītus nezinu, ja, kad tātad tanī mūsu prāts to nolasīja tieši tā, kā tas dzīvības zieds, vat uz to mirkli, kā viņš ir uz kādās programmas viņos ir. Un tad nāk tas savādais, citāds, par ko paznīts, par ko nerunāja, to zināja, tā kā tajā laikā tie izredzētie, ja, kas zināja, kad ir dvēseli, kad ir citas dzīves, ja, to budisms un šie augstākie skolotāji, ja, bet lielākā daļa, ja, tā ir vienīgā dzīve, ja, ka tur elle vai tur ir tāds, mēs to varam iet ar to, jo mūsu prāts to uztvēr tikai tā, un viņai nevarēja tanī laikā ienākt vēl papildus informācija, kad ir dvēseli, ka mums ir civilizācijas, ka mēs vispār nākam, mēs esam tik ļoti dažādi, ja? Kas nāk no kādām civilizācijām, nāk no zemes. Ir zemes cilvēki, ir zemes civilizācijas, kas ir zemes plaknē saistīts ar zemi. To var arī. Tas ir tāpat kā kokam. Ir augša un apakša. Arī zeme tieši tāpat ir zeme, kas nav tikai, kā mēs to iedomājamies tādā kontā, ir zeme. Bet zemē ir vēl vismaz 3 civilizācijas, ja, kas dzīvo mums paralēli, tanī, kā es rādīju, šinī te, un viņas miedarbojās, viņas tā kā tādi apļi, un tad ir tas viens kruspunkts, kas viņas tur, un viņas apāja kā vibrē. Tas ir, kā mēs zinām, ir cilvēks nāk no zvaigžņu cilvēki, ja, kur taču viens ceļš, un tur ir vairākas galaktikas un civilizācijas, kas tur dzīvo, un zemē tieši tāpat. Ja, ka zeme nav tikai viena, bet tas, kas ir zemē, tas ir, un tie ir tādi fantastiski cilvēki, jau, kas šeit šobrīd dzīvo zemes, kas ir zemes cilvēki. Viņi nāk mums zeme, tā ir zemes planeta, viņu mājas ir zeme. Ja, un tas ir tāds ļoti, ļoti fantastisks. Es satiku šādu cilvēku, es vienkārši sākumā, kad nezināju, ka tā ir, un tad es tagad jau tu saprotu, es te vairāk stāstīts ir šie zemes cilvēki, ja, tādu citādu enerģiju, citādu auru un tā. Viņi savādāk, kā mēs jebkurš, protams, nav ne labāks, ja, ir tikai savādāks.
Ja? Un līdz ar to arī tas viss mūs papildina tanī un sapratnē, kā es teicu, ja? Tātad tanī laikā mēs to nevarējām uztvert. Ja? Jo viss grāmatas, romāni, tas viss, kas tad bija, ja? Viņi bija par to, kur ir tā dualitāte, kur nav, kur nosaka to visu, ja? Un tātad skatāties, un tad ienāk tas savādais. Halo, reku, tev ir dvēseli. Un halo, tev nav pirmā dzīve. Ja? Un to taču arī var pieņemt jau cilvēks, kas ir atvērts. Ja? Kas ir atvērts to jauno ieraudzīt, un būs cilvēki, kam vispār neinteresē. Kā man mamma teica, pēc daudziem gadiem, kas viņai sāku stāstīt, viņa teica, nestāsti man sāp no tā galva. Es nesaprotu, ko tu man stāsti, jo tas viņiem nebija, tas bija laiks, ka tā informācija nebija, tiem cilvēkiem, viņiem nebija vajadzīga, jo viņiem bija jāaiziet ļoti konkrētas lietas. Ja, jūs saprotiet, ka ar ko tas mūsu laiks ir unikāls, jo mainās tā vērtība, tas nav vērtība, mēs vienkārši ieraugam pasauli vēl lielāku, ka tas nav tikai tas, ko mēs esam redzējuši, kā mums ir stāstīts. Un līdz ar to, ka mēs ieraugam pasauli caur to savādo, šīs visas programmas nojūg šīs programmas par dzimtu. Es atcerējos, es sāku stāstīt taču par dzimtu. Ko rādīja, kad, ja mēs viņus uzskatījām kā vecas, kā sliktas programmas, ja, tad īstenībā ļoti daudz vienkāršāk ir dvēseli ienāca šai dzimtā, lai iegūtu šo konkrēto pieredzi. Un tāpēc tās dzimtas programmas atkārtojās, ja, tur mamma ar bērnu viena vai tur dzērāju un tādu, jo šādu programmu var iegūt tikai šī dzimta. Un tās nav destruktīvas dzimtas programmas, tas ir dvēsele, kur viņa ienāks, jo viņa, piemēram, karaļu ģimenē nevar ienākt un piedzīvot nabadzību. Tas nav iespējams. Tātad viņa izmeklē to, kur tu vari ienākt un iegūt šo programmu. Un ja tādā programmā jau dzimtā, jo saprotiet, jau dzimtas, sauksim to sistēmu, mazo planētu, ja, kas ir dzimta, viņā jau arī ir tas dzīvības zieds, un šī dzimtā izies programmas tādas un tādas, ja? Un mums ļoti daudz, jo katram ir, kā mēs zinām, kāds ir raksturīpašības, kāds mums ir DNS, ja? Kāds vienojās divi cilvēki, kad viņi nāk no viena iemiesuma, kad nāk dažādi. Tur ir, saprotiet, tā ir tiešām augstākā matemātika, un tad šis zieds, viņš ir tāds pilnīgi daudzdimensionāls, ja? Un viņš katrā ieliek. Un to mēs jau no šī savādā skatoties uz to, mēs varam saprast, redz, kā tad ir. Ja, kad jūs jau sākiet tā kā domāt plašāk un saprotiet, redz, tas tāpēc es tur piedzinu, lai apgūtu to, ko arī mans sensis ir apgūs. Jo mana dvēsele ir izvēlējusies to apgūt. Un tā tad varbūt viņš to cīnījās un nepieņēma kaut ko, tad saprotiet, mainās ļoti lielā mērā domāšana. Tātad, ja es atnācu šeit apgūt, tad es nevainoju nevienu un nav vainīgā. Ja? Kad nav tā vainīgā, ko man teikt, kas ir vainīgs pie tā? Uztveriet, cik tas ir smalki. Un tas ir tas savādais. Tas ir tas savādais, kas mums nav zināms īstenībā. Uz ko mēs ejām, uz ko mums, ja mēs esam šajā laikā atnākuši un mēs to lasām, tātad mums uz to arī ir jāiet. Tas ir savādais, kas netiek tiesāts, ja, kā saka, netiesā otru, jo arī, ja mēs ņemam tos pašu balšus, tad tas viss savādais, viņš jau ir ielikts pēc būtības, ja, netiesā otru, ja tu negribi pats tiesāts, jo tur nav tās domās. Mēs to pieņemam. Ja, un tad ir tāds, ka, ja, kā tad, jā, un tad, kad tu esi sevi salicis tā kā puzli, daudziem gabaliņiem, ja, tur tu esi kādu vainos, kur tu esi to, kur tu esi atgriezt mājās savas zaudētās daļiņas, kur kaut kas ļoti, tāda liela pārdzīvojuma bijuši iepriekšējās dzīvēs, tu paliec ar vien veselāks un veselāks.
tu nestīdies, tu nekaro. Tu saproti, ka tu biji gan vīrietis, gan sieviete. Tev, ja tu esi sieviete, tev mainās skatījums uz vīriešiem. Jo tu taču arī biji vīrietis. Vai vīrietis, kurš, tā kā par sievietēm runā un saprot, bet tu taču arī biji sieviete. Un tad, ko tad es dusmojos, vai par ko es cīnos, es atkal cīnos sevi. Un tās ir tās divas dažādās lietas, ja, kas ir tanī zināmā, un to, kas nav tanī nezināmā, kas ir jaunais. Tas ir savādākais. Ja, un tur ir tas, ko, un tad mēs varam tikai, kad tu izproti šos pamatus, tad mēs varam tur skaisti runāt. Esmu pārgājis, vai kaut kur es tur esmu aizgājis. Tas jau ir tagad. Tas ir dienā, tanī, ko mēs runājam, kā mēs reaģējam uz tādām lietām. Jā, tas ir tie, tas ir tāds paprovējiet, padzīvot dienu, klausoties savai sirdī. Kā jums tas izdosies? Kādus lēmumus pieņemsiet? Kādus vārdus jūs teiksiet? Kas ar to ir saistīts? Kā tas ir? Un tad tikai mēs varam runāt, kā mēs esam kaut kur, nezinu kur. Bet tev ir tas mirklis tagad. Un tas ir tas, ko es runāju ar šiem, kas ir vairāk kā 20 gadi vai jau 30, kas tāda nesaprašanā pa dzīvi. Tad viņi saka, tāpēc es te atnācu, jo man ir jāiepazīst tas jaunais, un tas savādais ir jāintegrē ar to dzīvības ziedu zināmo. Man ir jāintegrē tas manī tagad. Tagad man ir skaidrs, viņa saka. Tad meitene saka, ka beidzot es saprotu, ka tā mana nav veltīga. Tā tad man ir vienkārši jāpieņem, jo viņa nedala. Tad viena ļoti jāga būt, viņa vispār, viņa jau ir, viņa nedala. Un tad viņai bija ļoti grūti, jo vecāki nepārtraukti dalīja visu. Un viņa bija tā ļoti apmaldījusies visu laiku, un tad viņa saka, tāpēc. Un tad viņa ir, tagad galīgi cita jēga dzīvē, ja, kad, man tas ir tad man tas ir jāintegrē tālāk, man tas ir jārunā, man ir jāstāst, kā es jūtos. Es saku, kā es jūtos ar sirdi, nevis ar prātu, tās divas pilnīgi dažādas lietas. Ja mēs dzīvojam ar prātu, un kā būs labāk, ko mēs darīsim, tā ir ļoti stabila sabildzības dziesma, ko mēs zinām. Un tas jaunais, tas ir tas, ko tu domā un tu trenē. Tas nav tā, pamodu, meditēju, es tagad sāku dzīvot. Nē, tas ir tā, kad, kā es saku, kad cilvēki sāk iet kaut kādu sevis izzināšanu ceļu un viņiem ļoti sāk. Un es saku, Dievs, un katru dienu. Es saku, jā, jo sadziedēt rētas, pie viņām ir jāaiziet. Viņas ir jāapskatās, vai viņas ir sadzījušas, vai nav. Ir sadzīst, bet tā pūžņāk, tā tad tev viņa ir jāatvērš, lai tu sadziedētu to, kas ir tur iekšā. Un tad tava sirds, viņa vārd šo, tad ir daudz vieglāk pieņemt to, jo uz kuru reakciju mēs ir skatāmies caur sevi. Man tur sāpēja, un tad es kaut ko aizstāvu, vai mana bērnības lieta bija tāda, un es negribu, lai tas ir citiem. Bet runa ir par tevi. Tas nav par citiem, tās ir tikai par tevi. Ja? Un tas ir ļoti jāsaprot, kad mēs to varam, kad mums ir jāsavāc sākumā sevi mājās. Mums ir jāsadziedina katra sava grūdzība, bet nemeklēt vainīgus, saprast, ko man ir jāmācās, kas man bija jāsaprot, kas man ir jāmācās piedot, un kā man jāmācās tālāk. Nevis prāt. Ļoti bieži ir, man arī pirms laika, man bija saruna, man tur prasa, man viedokli, man bija saruna ar maniem skolotājiem, kas ir, un viņi man tad jautā, un es viņiem atbildu. Viņi mani vēlreiz jautā. Es viņiem vēlreiz atbildu. Viņi man saka, jūs saprotiet, jūs runājat ar prātu. Un
tad tu tā, un tagad sakiet to, ko jūs domājat ar sirdi. Un man arī bija tāds stoppers, teiksim tā, ko es domāju ar sirdi. Ja? Tas nojauc pilnīgi visu, tad mirklī. Tad mirklī es sapratu, ka tur saslēdzās tā, ka tas vienkārši visu nojauc. Un tad tu ieraudzīji to, kur tu daudz reiz darījis ar prātu, kāpēc tev ir sāpējis. Tu gāji ar prātu, nevis ar sirdi. Un tas ir tas, ka mēs atgriežamies pie sirds un atgriežamies savās mājās. Un tas ir tas, ka tu esi šeit. Un tas nav, ka tu būsi kaut kāda, mēs tur būsim kaut kādi. Tas, kā lai saka, tas viss ir tevi tā visums ir ģermeļis, tu. Tas nav atkarīgs no tiem cilvēkiem, kas ir apkārt tevi. Un tas ir tas savādais, jo izējot no tevis, tu ir tālāk. Un tad, kad tu sāc, ka tu savā kopumā, savā būtībā visā apvienojies, tu nes to tālāk un tu runā tālāk, pieņem lēmums tālāk. Tas ir daudz citādi jau. Un to var vēju nodot, ko vajadzēja, ka tas ir tas, kas ir tanī ikdienā, un kur var atrast to jēgu, iepazīt savādo, kā tas ir, nedara, jo no kā mēs baidamies. Jā, atcerējos, es gribēju teikt, bija rakstīts, ka mums bailes ir. Bailes ir, tas ir lamats mūsu prātā. Tā ir vīrus programma, kas tanī matricā bija. Viņa bija ielikta, jo uz viņu ļoti daudz kas balstījās uz šo baidu faktoru, ka mēs baidoties nedaram to, mēs nedaram to. Mēs ļāvam, tad tas tev nav brīvība īstenībā, ja tu baidies. Ja, tu baidies, jo tev arī nav plūsmu. Ja, kāpēc laikā, kad pēc sākās pirms 2 gadiem, ļoti daudz cilvēku teica, iet prom no darba, dzīvojiet plūsmā, daudz to izteikt, un viņa dzīve pārvērtās realitātē. Viņi klausīja, ko teica karīgie skolotāji, bet neizprata būtību, kas ir plūsma. Un tas beidzās ļoti daudziem cilvēkiem no traģēm, tagad ķepurojās no tā ārā. Un tas ir tas, kad mēs klausām, saka citi, bet mēs neklausām sirdi. Un te nav, jā, tātad, kā es teicu, varbūt karavīrs un varbūt mācītājs, jā, un viņiem nav vieta būt arī tagad, jo ar to iziet pieredzi. Tas tāds ļoti mazs tāds, kur es vēlējos vērst, augstākie spēki vēlējās vērst jūsu uzmanību uz to, kas tad ir tas jaunais, savādākais. Kas tas ir? Ja? Tā nav dualitāte. Tu netiesā. Tu dod vietu. Tu netiesā. Ja? Tātad otrais. Tu sāc dzīvot ar sirdi. Tu runā ar sirdi, tu paļaujies, tu visu uzmanību vērs uz sirdi un tad ej uz priekšu. Un tad jau, kad tu to visu sāc apvienot, tad ir tā plūsma, kurā tu vadies pēc plūsmas. Tev atnāk šī doma, bet tu jau zini, ka tev tas viss ir, un tu ej uz viņu. Tā ir arī intuīcija, ļoti daudziem varētu vēl teikt, ja, kas cilvēks vadīja intuīciju. Un tad katrs ceļš mums ir unikāls, jo šī matrica, kas ir, ja, kā es teicu, viņa tā kā smiltiņas lēnām virs, ja, tas ir tās, ka tās bailes aiziet projām, bet iedomājieties, kā mainās tas nezināmais, ka jums nav dualitāte, jums nav baidu tādu, ja, par to, un tas ir tas uzdevums, kas ir jāsavat kārtībā, ja tev tas traucē. Cilvēkam tas netraucē, un viņi iet tālāk tanī visā, un atkal ir viņu pareizais ceļš, jo viņi tanī iet, viņi to skatās, viņi izdzīvo, viņiem nav jāiepazīst šis pats savādājs. Ja, un tāpēc ļoti daudz arī runā, ka tur kāda praktika nestrādās tanī jaunajā, un viņi arī tagad jau nestrādā, ja cilvēks jau ir
attaisīt šīs durvis, kas ir uz to savādāko, citādāko, bez dualitātes, vainīgā meklēšanas. Ja? Tad kā dzīvot, ja tu nevaino nevienu, ja tu ļaujies procesam, tu sevi integrē, tu mainies, tu skaties, kas ir, kad no tā, kur tu visu esi vainojis kādu, tad tagad jāsaprot, ko tev tas mācīs, kādu mācību tu dod, vai vienkārši tev bija jādod stanī, un tas ir jāizdzīvo. Jāizdzīvo, jānomirst un jāatzīst no jauna. Ja? Tas ir tas, kas ir tas savādais, tas citādais, kas viņš jau ir iespinojies tajā zemes sistēmā, ja? Viņš tam visā, un kas tieši tagad attiec uz zemi, ja? Kad tas arī mainās. Un tad jums ir ļoti daudz, jūs saprotat arī, ka tās lietas tur, tās pašas grāmatas, kas ir bijušas, ja? Viņas jau neiet tagad jaunajā, tāpēc, ka tur ir drāma, tur ciešanas, tur vārds, tur ir daudz bagātīgi. Tas viss citādi ir, ja? Un tas cilvēks jau tādā savādākā. Viņš to vairs nelasa, tāpēc, ka tas viņam nerezonē pilnīgi savādāk. Protams, tur arī ir sava sistēma, tas viss būs, bet, un tad arī sanāk, ja, kad tas arī aiziet prom, ja, piemēram, tā, ja, kur ir Tolstojs, kur ir tā drāma, jā, tā ir literatūra, tā ir valoda, bet pēc laika tie, kas ir savādākai, jā, viņiem negribēs lasīt, piemēram, tā kā tie, kas jau ir apvienojuši kādu jau no šiem, jā, viņiem ļoti daudz ne šīs filmas, jo viņas ir citā vibrācijā. Viņi tādā zināmā dzīvības ziedā. Šis zieds vēl nav līdz galam nokomplektējies, un mēs varam tikai lēnām sākt viņu atrast, kas tas ir un kā tas būs tālāk. Ja, tā kā tāds man šodienas man saruna bija ar jums. Es ļoti priecājos, kad jūs pievienojāties, un tie, kas skatīsies ierakstā, tā arī tā plūsma, kurai šobrīd ļoti ļaujos, tas vakardienas plūsma, kā es smējos pirms 15 minūtēm, nezināju, ka būšu ēterā. Šodienas plūsma jau zināju, ka viņi būs, jo viņi jau bija atnākusi tā informācija, kas man bija jāizstāsta. Nezinu, vai es visu atcerējos, kas bija rādīts. Es ceru, ka tas kodols, ko es gribēju jums pastāstīt, kad jūs to uzķērāt, un tas būs tāds, ko jums padomāt, par ko tas iet un kādā veidā tas iet, un kā jūs varat ko mainīt vai ko savādāk jau uz citām lietām. Un tad mēs varam, tad jau, kā saka, nevajag domāt par kaut kādām tādām abstraktām lietām. Mēs esam šeit un tagad mēs dzīvojam. Un tagad mēs skatāmies, ka mēs izējām no tā, ka mēs nedomājam tā, ka mēs jau mākam mēs kontrolējam. Tā ir apzinātība, kā es vakar teicu, ja dedziniet vīraku, dodiet viņai nodomu, apzināti darīt. Dedziniet sveci, apzināti dodiet nodomu. Ejiet dušā, savienojieties ar zemes dzīvē. Un tad jums tas ūdens būs pilnīgi savādāks enerģijas, un jūs vienkārši būsiet ūdens tajā mirklī. Izjūtiet šo, kad jūs radāt. Jo tad, kur mēs jau mūsu vecvecāki dzīvoja, tad dzīvības iedā radīšana bija ļoti, tiem, kam bija talanti, ja, kas bija gleznotājs, viņi bija, bet talantīgi, ja, tur gleznotāji, rakstnieki, mūziķi, ja, tas bija tikai dots kaut kā. Tagad tas ir pieejams visiem īstenībā. Lielā mērā mēs varam radīt, ja, un tad mēs ļoti daudz redzam, cik daudz tagad ir gleznotāji, kas zīmē, kas rada to savu pasauli, to savu caur zīmējumu, kas rada to skaisto apkārt. Tāds bija mans šodienas jums vēstījums. Paldies jums! Ja jums ir jautājumi, tad jūs varat uzrakstīt, un es varu atbildēt tiešraidē. Jo, man apštur izdomājas, ka es varu iziet tikai tiešraidē. Tātad tāds ir nodoms. Tātad ļaujamies tam, kas mums ir, un klausamies savai sirds balsī. Paldies jums! Paldies, ka bijāt ar mani!